klausies, kā tas nākas, kad pēc tās olimpiskās sezonas uz sāk labu kalnu riteņbraukšanu, tagad tu esi kalnu riteņbraukšanas karals šeit Latvijā. Neviens tev nevar vinnēt, kur tu piedalies, tas paliek neinteresanti. Tur mužnieks atbrauc, nu tad jau mēs pa otro vietu cīnāmies. Kā tas nākas? Kas notiek ar Latvijas kalnu riteņbraukšanu? Nu, tradīcijas jau nav plašas, garas, ilgas, bet tomēr, ja ir taču daudz sportistu, daudz piedalās, visi grib. Jauns brauni. Ar kalnu riteņbraukšanu notiek tieši tas pats, kas ar jebkuru sporta veidu Latvijā, kas ir saistīts ar izturību. Nu, kā jūs paskatāties, ir slēpošana, biatlons, ir atsevišķi izņēmumi vai tur vietlētika. Ja? Jā. Tāpat arī riteņbraukšanā šobrīd ir trūkst jaunie, ir tie, kas ir vecie, kas nu, labi šosejas riteņbraukšanā ir parādījušies arī kaut kādas tendences pozitīvas. Bet jā, nu, šobrīd sanāk tā, ka es... Principā jā, dominēju šajās te sanacībās maratona, kas ir šis te tieši maratona koncepts. Un es ceru, ka kaut kādā brīdī tie jaunie parādīsies, bet diezgan nekas tāds. Bet vai izturības veidos vispār ir stāsts par jaunajiem? Jaunajiem tomēr jānobriest līdz kaut kam ir, ne? Nav tā pašam. Psiholoģiski pirmkārt otrkārt arī fiziski. Nu, tur uzreiz tu nedzīs viņu maratonu skriet tur 16 gados. Ir jānobriest šobrīd jau tiem jauniešiem ir tik daudz visāda vilinājuma, kas jā, novērš, un reti kuru jaunieti var pārliecināt to, ka tajā lietu mējā ir jāiet trenēties un tās garās stundas. Izturības sporta veidās tas ir raksturīgs, ka tev ir, nu, ir jābūt ļoti lielam, nu, tādam spēcīgam raksturam, lai tu varētu šīs stundas savākt. Ir jābūt, nu, protams, ir jābūt talantam visam pārējam. Tos, es domāju, es varu tur nestāstīt, bet jā, pamatā ir jābūt nu, bāzei, nu, kas ir pašam ir jāstrādā daudz. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV un Shortcut Films.